Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļā Jēzus saka tā: Es dzīvoju un arī jūs dzīvosiet. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu dzīvības vārdu. Un lūdzam, ka Tavs vārds mūs piepildi un iedvesmo, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā dzīva patiesība mūsos. Āmen. Šodien daudziem uz mēles ir tāda vārda kā apzinātība vai apzināšanās. Mēs bieži runājam par apzinātības praksēm, apzinātu dzīvi, apzinātu mīlestību, pat apzinātu ēšanu. Un ar apzinātību šodien izprot tādu akceptējošu, netiesājošu un nodomātu fokusēšanos uz kādām šī brīža emocijām, domām un sajūtām. To var izkopt ar dažādu meditāciju palīdzību, un savu aizsākumu apzinātības prakses vai mindfulness, tās smeļ gan austrum, gan rietumu meditācijās, bet rietumu pasaulē tā vispirms izplatījās ar tāda amerikāņu medicīnas profesora Džona Kabat-Zina izveidoto uz apzinātību bāzētās stresa samazināšanas programmas 90. Gadu sākumā. Taču priekšvēstnese šai šodien milzu interesei par apzinātību varbūt ir kāda psihoterapeite, Anna Wolfa, kura jau 70. Gadu sākumā sāk pirmā rakstīt par Jēzu no dziļuma psiholoģijas perspektīvas, vēl pirms slavenā Ežena Drevermaņa un daudziem citiem šī nevienam nezināmā autora pirmā uzdod jautājumu par to, kā Jēzus ir dzīvojis apzinātu dzīvi un kāpēc tas ir svarīgi un ko tas nozīmē. Viņa savam laikam pa priekš ejot apgalvoja, ka Jēzus ir dzīvojis savu dzīvi ļoti augstā, skaidrā, pamodinātā apzinātības pakāpē. Ar to viņš radikāli atšķīrās no saviem un arī daudziem mūsu laikabiedriem. Jēzus nostājās opozīcijā daudziem iepriekš pieņemtiem priekšstatiem, praksēm, pārliecībām, definīcijām, nemainīgām patiesībām, kad viņš sacīja, bet es jums saku. Viņš reflektēja par lietām, norisēm, parādībām un neko nepieņēma kā pats pa sevi saprotam. Viņš negāja kādu kolektīva, grupas, baznīcas vai autoritāšu pavadā, bet izaicināja to, kas šķita nemaināms un absolūts. Spilgti tas izpaudās attiecībā pret sievietēm, sabiedrības izstumtajiem, arī priekšstatiem par Dievu. Viņa vārdi un rīcības izkustināja iestīvinātās struktūras un radīja radīšanas spriedzi. Apšaubīja esošo un izaicināja uz ko jaunu. Pavēra spraugas, pa kurām sāka izgaismoties tas, kā vietām vajadzētu būt. Viņš ir pašatbildīgas, apzinātas dzīves paraugs. Pretstat šādai dzīvei ir tas, ko mēs varētu saukt par infantīlismu. Šī vārda izcels meklējam jēdzienā inertums vai garīgs kūtrums. Jo tas ir tas vecais Ādams mūsos, kas vienmēr grib, vai viss paliek pa vecam un nekas nemainās. Tas ir šis vecais cilvēks mūsos, kurš vairāk par visu baidās sašūpot laivu un ļaujas, vai viņu diriģē kāds vai kādi citi. Tāpēc infantīls cilvēks ir neizaudzis un nenobriedis cilvēks, tāpēc, ka viņš bīstas uzņemties atbildību par sevi un savu dzīvi. Taču cilvēka uzdevums, kā jau esam par to runājuši, ir vismaz līdz 40 gadu vecumam uzņemties pilnībā atbildību par to cilvēku, ko tas redz spogulī, proti pats par sevi. Infantīla dzīve ir tāda, kurā tu ļauj vai tevi diriģē citi, tēvs vai māte, vai ja viņu vairs nav, tad tavā iekšpusē
Nošās viņu prasības, norādes, vērtības un padomi. Vai arī vai tevi diriģē tavi priekšnieki un autoritātes, bīskapi un sabiedrība un kultūra un mediju un ideoloģijas un tamlīdzīgi? Infantilisms ir tas, kas piešķir dzīvei, cilvēkiem vai pat dievam tādu kā tēva un mātes lomu un gaida, ka tā dos, sakārtos, apmīļos, paēdinās un piepildīs tavas vajadzības. Taču atbildīga un apzināta dzīve neveido no dzīves, no cilvēkiem vai no Dieva elkus. Tā nenostājas prasītāji un saņēmēju lomā, bet pati rada, sadarbojas un dod. Kamēr mēs esam bērni, ir normāli, ka mēs esam prasītāji un saņēmēji, gaidam, ka mūsu dzīve sakārtos un mūs apmīļos un mūs paēdinās. Taču vienā brīdī, ja šajā lomā iestrēgstam, tad mūsu izaugsme apstājas. Un mēs pielīpam šiem pašu veidotajiem elkiem un kļūstam kā paralizēti. Jēzus vēlas mūs no šīs paralīzes izkustināt un pats ir tam par piemēru. Ja infantīvismas patiešām ir atteikšanās būt pieaugušam. Un es gribētu teikt, ka šī atteikšanās ir ļoti daudzu mūsu kopējo un arī individuālo problēmu iemesls. Ja cilvēks atsakās uzņemties atbildību un dzīvot apzinātu dzīvi, bet paliek šajā nostājā, ka mums jau pienākas, tad šī slimīgā nostāja izplatās visā organismā. Tā rodās infantīvas sabiedrības, infantīvu priekšstatu par lietām, primitīvu priekšstatu par Dievu, pat primitīvas un infantīvas kristietības formas, kas dažkārt robežojas ar to, ka tās grūti ir nosaukt par kristīgām, vai arī bieži tās kristietības karogi ir pacēluši augstāk par citiem. Kā apgalvo psihoterapeita Anna Volfa, arī nereti visu dvēselisko saslimšanu galvenais iemesls ir šis noraidījums kļūt par pieaugušu cilvēku un kautrīgums uzņemties atbildību par sevi. Tieši tas ir tas aizprosts, kas bloķē mūsu personības dzīves upei plūst pretī izaugsmē. Un ja tas ir tā, ka Jēzus dzīvo šo garīgi apzināto un atbildīgo dzīvi, tad viņš ir tas, kas vēršas pret tik daudz viet tieši reliģiskā vidē izplatīto tādu kā bērnišķīgumu iepretī Dievam, tādu kā aklo ticēšanu bez jautājumiem, bez šaubām, bez izpratnes un nostāšanos Dieva priekšā tādā prasītāji un gaidītāji pasīvā, inertā lomā. Un varbūt visspilgtāk šī Jēzus apzinātība un pašatbildība izpaudās vienā Jēzus dzīves notikumā, kuru mēs jau detalizēti pārdomājām svētdien Traudzes brīvdabas dievkalpojumā nometnē. Un tas ir tas notikums, kad Jēzus ģimene, māte, brāļi un māsas ir atnākušas pie Jēzus, kurš ir kopā ar saviem mācekļiem, tāpēc, lai vestu viņu atpakaļ mājās. Tajā drošajā un ierastajā kolektīvajā vidē, kur valda ierastās kārtības, likumības un normas, kur tu esi šīs kolektīvās sistēmas loceklis un tev nevajag pašam izdomāt velosipēdu, bet tu esi kā tāds blaksvāģis vai piekaba, kas vienkārši dodas uz priekšu. Taču visiem par izbrīnu Jēzus atsakās atgriezties ģimenes sistēmā. Viņš to ir atstājis. Un visiem par šausmām viņš norāda uz saviem mācekļiem un saka, ka tie ir viņa māte, brāļi un māsas, ka katrs tāds ir, kas dara Dieva prātu, bet Dieva prāts ir iziešana un došanās uz priekšu katram pašam apzināti un atbildīgi. Mums katram ir dzīvē bijis ļoti svarīgs un nepieciešams laiks, kad kādi citi izvēlējās, ko mēs ēdīsim, ko ģērbsim, kur mācīsimies un ko mācīsimies. Taču katra cilvēka dzīvē ir jāpienāk brīdim, kad viņš uzņemās to visu noteikt pats. Un ja reiz tāds brīdis pienāk, tad atpakaļ atgriezties vairs nav iespējams.
Ja mēs atgrieztos atpakaļ pie tā, ko atkal prasīsim mammai, ko vai šodien velkam, tad tā ir liela problēma. Jo mēs ar to atgrieztos kādā mirušā pasaulē un mirtu paši. Tāpēc Jēzus te ir tik skarps, jo te patiešām ir runa par garīgi dzīvot vai mirt. Vai nu mēs atgriežamies tajā, kas spēja tikai mūs pieturēt pie kaut kā, bet aiz viena punkta vairs nespēja mūs attīstīt, celt un veidot, un līdz ar to nogriežam sev tālāko ceļu un kļūstam par dīķi, kurš neplūst nekur tālāk. Vai nu arī mēs izlaužamies un paplašinam savu dzīvi un apjaušam, ka mana ģimene ir nevis tikai kaut kāda manu izdzīvošanu garantējoša struktūra un instance, bet manas izaugsmes telpa. Tā, kas ir manas izaugsmes telpa, ir mana ģimene. Nevis formāla piederība, bet attiecība kvalitāte. Apzināts attiecības ir tās, kas nu kļūst par instrumentu tālākajam ceļam. Nevis asins radinieki, bet dvēseles radinieki ir ceļabiedri tajā ceļā, kas stāv priekšā katram, kas pamodies. Nevis neapzināta eksistēšana drošā patvērumā, bet apzināta pretīm stāvēšana tūkstnešu vējiem un okeānu viļņiem. Tāpēc arī citā rakstvietā Jēzus aicina ienīst tēvu, māti, brāļus, māsas un pat savu pašu dzīvi, ja gribam kļūt par viņu mācekļiem. Taču te mums jābūt vērīgiem. Jo vārds ienīst, te nozīmē ko citu nekā tas, ko ar to saprotam mūsu tādā ikdienas saziņā. Ienīst sevi pie Jēzus nenozīmē ienīst savu būtību, sevi pašu. Tas nozīmē ienīst sevi visu, kas neesi tu pats. Tas nozīmē ar kritiku un aizdomām šķetināt vaļā visu, kas tev liekas, ka tas esi tu pats. Bet patiesībā tie ir uzvāņojumi. No iepriekšējām paudzēm, no visām prasībām un priekšstatiem un kolektīvajiem uzskatiem, no visa, kas neapzināti mūsos uzkrājies, bet kas mums ir apzināti jāizskata un jāizvērtē. Tas ir apmēram tā, kā kad mēs saņemt mantojumā māju. Tajā ir dzīvojuši cits cilvēki. Mēs, protams, varam bez iebildēm vienkārši ievākties viņu mantās, skapjos un gultās, nekritiski sākt vietot viņu lietas, taču cita iespēja ir to visu izskatīt, un apzināti izvēlēties, ko pieņemam par savējo, bet ko nē, atdodot to prom vai pat iznīcinot. Mums katram ir par šo mūsu dzīves māju jāuzņemas atbildība, ja vien nevēlamies vai pārkrautie bēniņi mums uzgāžas virsū. Tikai tad, kad mēs esam kritiski piegājuši tam neapzināti veidojušamies cilvēkam, kas mēs katrs esam, un sākam dzīvot, sākam no tā veidot apzināto un atbildīgo cilvēku, tad mēs esam sākuši sekot Jēzumu. Vai citiem vārdiem, tu nemaz nevari sākt sekot Jēzumu, ja tu nesāc šo iekšējo darbu. To arī nozīmē uzņemties krustu vai dzert biķeru līdz galam. Tā ir tā lietišķā, saprātīgā un veselīgā pieeja dzīvei. Tieši uz tādu pieeju Jēzus mūs aicina, kad runā par to, kad nams ir jāceļ uz kvints, vai ja kāds grib celt torni, tad tam vispirms ir jāprēķina spēku un resursu. Iet Jēzus ceļā nav doties kādā eksaltētā demonstrācijā vai aurojošā puvī. Tā ir apzināta un atbildīga rīcība, vistiešākajā veidā saistīta ar tavu attieksmi pret dzīvi. Tā nav nedz partijas programmas parakstīšana, nedz akva paļaušanās izslēdzot veselo saprātu. Tāpēc jau mēs nepiedzimstam par Jēzus sekotājiem. Neviens tāds nē, bet mēs par tādiem izlemjam būt. Tas ir mūsu katra paša lēmums. Tas ir nevis ceļš, kurā mēs atlopamies, bet ceļš, kuru mēs izvēlamies. Nevis ceļš, kas mūs aizmidzina, jo vienkārši ved mūsu priekšu snaužot ērtā vilciena kupejā, bet gan ceļš, kurš mūs pamodina, jo to mēs ejam paši. Ceļš, kas mūsos uztur noteiktu pamodinātības vai nomoda pakāpi,
Vai nu tāpēc, ka tas ir ļoti šaurs ceļš, un tad mums ir jāuzmanās no zariem, kas citas sejā, un mēs nedrīkstam iesnausties. Vai varbūt tāpēc, ka tas ir ļoti plašs un ātrs ceļš, kā autobānis, uz kura lielais ātrums tevi piespiež koncentrēties un nenovērsties. Jēzus vārdi, esiet nomodā, patiešām attiecās nevis uz kaut ko, kas būs, bet uz to, kas ir. Būt nomodā, būt pamodinātam, apzinātam, atbildīgam pret savu dzīvi. Jēzus klātbūtne tāpēc ir tā gara klātbūtne, kas ir visas būtības pamats, kodols, patiesums un īstums. Jēzu iemiesojas gars, kas citādi ir netverams, nepierādāms, nenoliedzams un klātesošs. Un šis gars ir tādas pakāpes apzināt un atbildīga dzīve, ka šī gara, šīs dzīves, šīs Jēzus dzīves klātbūtnē mūsos rodas pārmaiņas. Tieši tāpat kā rodas pārmaiņas sēklā, kas sastopa augsni, ūdeni un sauli. Tieši tāpat, kad mēs sastopam Jēzus klātbūtni, pārmaiņas notiek mūsos. Tāpēc arī evaņģēlijas stāsta par cilvēkiem, kuri ir mainījušies tikai no Jēzus klātbūtnes vien. Nu, piemēram, tāds ir muitnieks Caķejs, kurš, kā mēs to labi zinām, nokāp no kokus, kur uzkāps, vai varētu labāk redzēt Jēzu, viņu novērot un analizēt un izpētīt. Bet viņš nokāp no šī koka un atver savu māju Jēzumu. Nevis tāpēc, ka Jēzus būtu kratījis pirkstu un viņu nokalninājis par viņu nevāgu amatu, vai būtu kaut ko pārmetis un pieprasījis. Nav nevienā arī iemesla, kāpēc ar viņu notiek šī pārmaiņa. Kā tikai Jēzus skats, Jēzus ieskatīšanās viņā, šī klātbūtne, šī pievēršanās. Jēzus skats Caķejā aktivizē procesu, kurā tas, kas iepriekš bija automātiski neapzināts, kļūst apzināts un liek atvērties pārvērtībai. Ja Caķejs kokā uzkāp neapzināti, sekodams kādiem saviem iekšējiem impulsiem, par kuru esamību un motivāciju droši vien viņš neko nespētu pateikt, tad viņa nokāpšana ir kaut kas apzināts. Un vēl jau vairāk, kā mēs to zinām, cik ļoti neraksturīgi priekš viņa savas mājas viesmīlīga atvēršana Jēzum un visiem, kas ar viņu iet. Vai arī šis Pēters, kurš pēc bagātīgā un brīnumainā zivju loma Jēzum saka, aizej no manis, jo es esmu neticīgs cilvēks. Tīrā gara klātbūtne izraisa tevī konfrontācija ar visu to, ko tu domāji, kas tu esi. Tāpēc tikai pamodinātais var pamodināt citus. Tāpēc tikai atbildīgais var darīt atbildīgus citus. Tāpēc tikai apzinātais dara apzinātu tevi. Un tāpat tiešām pie visiem šiem cilvēkiem ir iziešana no tava ego veidotā skapja. Tas ir drosmīgs, sāpīgs, jā, dažādu konsekvenču apdraudēts, bet nepieciešams process tavai izaugsmei un attīstībai, tavam ceļam uz Dieva valstību tavā dzīvē. Apzināta dzīve, apzināšanās un atbildība ir sevis transformācija. Viss tiek izgaismots. Visi neapzinātie dzinēja spēki, motivācijas, akvās zonas, kompleksi, nekritiskie uzskati. Tas ir brīdis, kad mēs beidzot kļūstam par saimniekiem savās mājās un pārstājam atsaukties, ka to jau tie citi, to jau viņi, bet mēs, nu ko nu mēs, beidzot, nostājoties uz Jēzus ceļa, mēs kļūstam par pilngadīgiem. Tā ir tā atgriešanās no grēkiem, metanoja. Tā ir tā mūžīgā dzīvība, tā Dieva valstība, tās jaunas kvalitātes dzīve. Tas ir tas jaunais Ādams un jauna zeme un debes un jauna radība. Un mēs kļūstam par koku, kas nes labus augļus. Jo beidzot pa mūsu dzīslām tak nevis paralizējošā anestēzija, bet dzīvības sūls. Jēzus dzīvoja šo apzināto dzīvi. Viņa dzīve patiešām nebija sekošana kādiem neapzinātiem impulsiem vai vergošana kaut kam nekontrolējumam sevī. Viņš bija kaut kas, kas ir maksimāli integrēts un apzināts cilvēks.
Un tāpēc jau viņš arī spēja to, ko viņš spēja. Tāpēc joprojām mēs pieredzam viņa klātbūtnē to, ko nespējam izskaidrot. Tāpēc jau viņš spēja mainīt un citus, ja tā var mūsdienu valodā sacīt, integrēt Dievu valstībā. Viņš spēja citus vienkārši vest tur, kur viņš jau dzīvo pats. Un tas ir svarīgi, jo šajā ceļā, tādā ceļā, mums dar tikai tāds kā Jēzus. Neviena cita mūsu vidū vēl tāda nav, jo tikai tāds, kurš mūs ved tur, kur ir jau pats, ir derīgs. Pārējie ir vienkārši aku ceļa rādītāji, bieži vien tukši runātāji un pelavs, ko aizpūšu vējušu. Bet Jēzus tāds nebija, un ar viņu kopā arī mēs mācamies tādi nebūt. Bet pats neparastākais, manuprāt, ir tas, ka par to visu runā jau kāda neviena nezināma psihoterapeita, kādā mazā pirms 40 gadiem iznākušā grāmatiņā. Runā par to, par ko viņas laikā nerunāja gandrīz neviens, bet šodien gandrīz vai katrs. Tas tiešām dod pārliecību, ka ceļš, pa kuru ejam, atrodas Dieva rokās. Un ka mūsu laikmets ir nevis tāds, kurā kristietība beidzas, kā to daži tās mīlētāji vai nīdēji īsti nevar nekad saprast, steidz apgalvot, bet laikmets, kurā kristietība pavisam jaunā veidā sākas. Mainoties un pārveidojoties, jā, varbūt dzimstot no jauna, mirstot un augšām ceļoties. Un mēs dzīvojam šādā laikā. Tā ir liela dāvana. Tā ir liela, sāpīga, grūta, bet cerības pilna dāvana. Tā ir dzīve, kurā kaut kas skaists dzimst no mums un caur mums, no tevis un caur tevi. Jā, tā ir atvadīšanās no tā, kas bija. Un vienlaikus attiecība nodibināšana ar to, kas rodas. Un tā patiešām ir dzīve ticībā, jo tā tagad dzimstošā bērna dzīvi mēs nepieredzēsim. Mēs jau esam par vecu. Nu varbūt tikai pirmos soļus, pirmos vārdus. Jo mēs, mūsu laikmetā, mēs esam kā Simeons, kurš templī stāvot sagaida to, kas nāk, Un tad aiziet mierā, pavisam mierīgs, jo viņa acis ir redzējušas, ka viss nevis beidzas, bet tieši sākas, un tam, kas sākas, ir mūžīga nākotne. Un pie šīs pārliecības turamies arī mēs. Un tāpēc ir laba sajūta, tāpēc ir vērts. Āmen.